Staņislavs Bukains ir Latvijas drošības dienestiem labi zināms prokrimlisks aktīvists. 2015. gadā viņš sodīts par izstādes Maidana cilvēki bojāšanu. Pērn Valsts drošības dienests pret viņu uzsāka arī kriminālu procesu par dalību noziedzīgajā organizācijā Baltijas antifašisti. Pagājušā gadā šis process tika nodots prokuratūrai kriminālu vajāšanas uzsākšanai. Vēl izmeklēšanas laikā personai bija piemērots drošības līdzeklis apcietinājums un tika iemaksāta drošības nauda 40 000 eiro apmērā, un persona no apcietinājuma tika atbrīvota un viņai piemēro citu drošības līdzekli, kas nav saistīts ar brīvības atņemšanu. Šobrīd lietā turpinās pirmstiesas izmeklēšana. Šādu drošības līdzekli Bukainam piesprieda Rīgas pilsētas tiesas tiesnese Anna Mihailova. Izmantojot šo labvēlību, Bukains no bērna mātes paņēmis savu 2019. gadā dzimušo meitu Moniku Bukaini un kopā ar bērnu 21. jūlijā aizbēdzis uz Krieviju ar supu dēli šķērsojot Zilupi. Nesagaidot bērnu mājās, māte vērsusies pēc palīdzības gan policijā, gan ārlietu ministrijā un nevalstiskajās organizācijās. Robežsardze bēgšanu esot fiksējusi ar tehniskajiem līdzekļiem, bet nav spējusi novērst. Tagad tā rosinājusi kriminālu procesu par nelikumīgu robežas šķērsošanu. Savukārt policija par mazgadīga bērna nolaupīšanu. Bērns izsludināts starptautiskajā meklēšanā. Pa diplomātiskajiem kanāliem Monikas atgūšanu organizē arī Tieslietu un ārlietu ministrijas. Krievijas pusi esam uzrunājuši, esam nosūtījuši notas gan vēstniecībai Rīgā, gan arī uz Maskavu. Esam arī telefoniski sazinājušies gan šeit Rīgā, gan arī Maskavā un ceram, ka viņi šo jautājumu nepolitizēs un pēc iespējas ātrāk izdosies bērnu tiešām atgriezt Latvijā pie mātes, pie likumīgā pārstāvja. Izmantojot ar brīvības atņemšanu nesaistītus drošības līdzekļus, uz Krieviju aizbēgusi jau virkne tā saukto antifašistu un citu prokremlisko aktīvistu. Bet šī ir pirmā reize, kad aizbēgot tiek līdzi nolaupīts arī bērns. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.